Šis noteikti ir režisora Rolanda Kalniņa gads. Viņa filmu izrāda Kannu kinofestivālā līdz ar Ingmara Bergmana un Alfreda Hičkoka darbiem, plaša publicitāte un tagad arī grāmata. Par izcila režisora telpu, kurā pētītas 9 šķautnes viņa radošajā mūžā. Grāmatu vaļā Vēra šovakar kinoteatrī Splendid Palace, kur pat labam jau notiek Rolanda Kalniņa leģendārās filmas 4 Balti krekli goda seanss. Turpina Andrejs Valmars. Es! Eriks Riekstiņš. Harijs Ozols. Un Guntis Ruģēns esam strādnieku šķiras pārstāvi. Un katra kinematogrāfista pamata uzdevums ir patiesi atspoguļot mūsu saturīgo un daudzšķaigņaino dzīvi kinolentē. Izceļot tipisko un izlaižot mazsvarīgo, akcentējot panākumus un nenoklusējot dažkārt sastopamus trūkumus. Balansējiet, nu godājumiet vēseļu inženieri, starp pienākumu un varēšanu. Grāmatai Rolanda Kalniņa telpa 9 šķautnes izcila kino režisora radošajā mūžā ir 8 autori un 9 tēmas. Interesantākais šīs grāmatas procesā ir tas, ka vairāki cilvēki, pirmkārt jau ilgu laiku pirms grāmatas idejas tapšanas, bija pētījuši katrs no savas puses Rolanda Kalniņa telpu. Otrkārt, mēs visi gājām katrs pa savām durtiņām vai pa lodziņu iekšā Rolanda Kalniņa telpā. Mēs tomēr visi kaut kur satikāmies. Grāmatas autori vidū gan tādas atzītas autoritātes kā Dita Rietuma un Daira Āboliņa, gan arī jaunie pētnieki. Vēsturnieks Toms Zariņš savu kultūru vēsturiski orientēto interesi pa 60. Gadu kinoestētiku fokusējis uz Rolanda Kalniņa filmu fizisko telpu un vizualitāti. Tā sākotnējā ideja bija varbūt saprast, kā noformulēt pašu šo realitāti, ko Rolands Kalniņš rada. Un tad ilgstoši bija vesels saraksts ar iespējamiem nosaukumiem mainīgā, mulsinošā, netveramā realitāte. Un es apstājos pie tās netveramības un nosaukums gan beigās ir cits, bet es konstatēju šo netveramību, ka tas ir tas kodols, līdz kuram var tikt, kas arī sasaistās ar Rolandu šo interesi par impresionismu, glezniecību, kur arī ir šī netveramība. Un to droši vien vārdos tad tālāk ir grūti izstāstīt. Un kā te jūs to nosaucāt tomēr? Rolands Kalniņš un Baltā siena. Fotomāksniece Agnese Zeltiņa sameklējusi iepriekš neapzinātas fotoliecības par filmas Piejūras klimats iznīcināto kino materiālu, kā arī uzņēmumus no aktieru mēģinājumiem, tā arī neuzņemtai filmai. Tie vizuālie materiāli nāk no ļoti dažādiem avotiem, bet pārsteidzošā kārtā, piemēram, Valsts kino fotofonu arhīvā atradās kastīte ar negatīviem, kuri nebija cilāti gadu desmitiem. Tas bija pārsteigums, jo tas parāda filmas Piejūras klimats, tos kadrus, kas nav saglabājušies. Tas ir pilnīgi unikāli, ka mēs redzam tā kā vēl citu vizuālu materiālu, kāda estētikā tā filma ir uzņemta. Daļa materiāla nāk no Kalniņa arhīva, kur atradās aploksne ar filmu provēm filmai Jahta vārdā Žanna, filmu, kur netika nekad uzņemta, bet kas iezīmē brīnišķīgu autoru ieceru, kāda tā varētu būt. Un tādas lietas, kas būtībā šie atradumi mainīja pašas grāmatas koncepciju. Andrejs Valmārs, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.